Re! Viss ēters ir te! Latviešu poparā mūzika ir daudz bagātāka, nekā varbūt sākumā varētu šķist. Sērijā Latviešu mūzikas populārās dziesmas līdz šim izdotas jau 20 dziesmu grāmatas. Un šoreiz ir kārta atklāt atzītā latviešu ģitārista, producenta un menedžera Aivara Hermaņa. Nedaudz mazāk zināmo talantu šķautni, kas ir dziesmu rakstīšana. Un, plašāk par to arī turpmākajās minūtēs. Aivars Hermans ieva akurāt ar pie mums. Labrīt! Labrīt! Milzīgs prieks jūs redzēt. Prieks jūs redzēt. Nu, mēs vēlamies izmantot iespēju, un arī mēs to katru reizi darām, uzdodam skatuves cilvēkiem māksliniekiem par to, kas šobrīd notiek pasaulē, par kara darbību, tepat par jūsu emocijām. Par emocijām, tām asociācijām, kas šobrīd jūsos valda. Mēs mēģinām saglabāt veselo saprātu, un galvenais ir žēlsirdība, labsirdība. Mums jāsaglabā visiem kopīga ticība, jo mēs zinām, kas tas ir, kas notiek. Tas ir tas pats senais komunisma rēks, tas pats nāves kults. Un visiem cilvēkiem, kas ir par līdzjūtību, par dzīvību un par mīlestību uz pasaules, tiem ir jāsakoncentrē spēki kopā un jācīnās. Aivar? Es domāju, ka mums katram vajag arī darīt tas, ko mēs darām, un darīt vēl labāk, un tādā veidā vairot kopējo to fonu, gan atbalsta, gan arī reālas darbības un kaut kādu tieši labumu ziedojot un šādi. Un mēs muziķi, protams, to varam darīt ar savu muzicēšanu, savām dziesmām un piedaloties dažādos pasākumos, kur ir veltīti un atbalstam. Jā, grāmata ar 50 populārākiem skaņdarbiem izlolota. Tā nāk pie jūsu daļradas cienītājiem. Kas te ir apkopots un vai tiešām viegli bija to plašo klāstu apkopot? Jā, tik viegli nav apkopot to, jo tas dziesums man ir kādi, varbūt kādi 100, jā, un tad dažādas. Bet, tāpēc tā principa, kas it kā vairāk ir zināms un spēlēts. Un tagad to diezgan viegli ir izdarīt, jo es apskatos savā autortiesību atlīdzības tajā slēgtajā sarakstā, un tur ir redzams, cik daudz katru no skaņdarbiem kāds ir izmantojis. Jeva, kā jums līdz šīm sadarbība ar Aivaru Hermanu ir veidojusies? Pašā sākumā bija albums Klusums starp mums ar Igo, ar lielisko Igo. Tas bija ļoti emocionāli, un tas bija gandrīz kā dzīvē, visi tās atmiņas, ko mēs piedzīvojām mūzikā, man ir tikpat reāls, kā es būtu dzīvē šo mūziku un mīlestību mūzikā piedzīvojusi. Un tāda krāsa, kā ir Aivaram Hermanim mūzikā, jūtīga un poētiska, un otrs uzsakal tas ritmiskais puls, kas corvī visu dziesmas. Ir unikāla krāsa Latvijas mūzikas pasaulē, un es esmu ļoti laimīgi. Otrā reize mums bija ar Linaru Taunadzēju, un bez tam Aivars iedrošināja mani pašai man uzrakstīt vārdus dzēju. Mēs izveidojam veselu albumu ar nosaukumu Vēlēšanās, un tā kā un mēs zinām, ka mēs dabūjām otro vietu togad. Mēs nedabūjām pirmo, bet palikām goda pilnajā otrajā vietā, kur gan netika pasludināta publiski, bet mums bija tas prieks, ka mūsu pašu tāds sirds darbs ir arī izpelnījies tādu atzinību. Daudz spiltu brīžu. Mēs savukārt esam priecīgi un ārkārtīgi laimīgi par to, ka mums ir jūsu mūzika. Un starp citu šo svētdienu beidzot arī notiks vairāk kārt pārceltais, vai arī jūs jubilejas koncerts. Liepājā? Jā. Mēs tā kā ir tāda filma, tagad iet seriāls, kur visi skatās, saucās svešinieci, jeb ārzemnieci, jeb tamlīdzīgi Skotu filmu, kur atgriežos laikā, un es atgriezīšos tagad laikā. Divus gadus apakaļ it kā nebūtu Covids bijis, it kā nav karš, un uz mirkli vismaz. Uz mirkli pārcelēt mūsu citā realitātē, lūdzu. Ar Ārijas Elksnes dzēju. Ļoti poetiska dziesma. Pavisam jauna pietam. Nekad par sevi visu pateikt, nevienam man nav izdevies.
atpakaļ uz sirdī un klusām turpina to spiest. Jo draudzība jau nav tavi uto, kur sevi visu izglāst var. Mums dārgs ir katrs gaismas stars. Bet saspringums, kas manī krūjils, sev vārtus prasa uzstājīgs. Cik labi, ka vēl pastāv tāpā, kur katrā laikā ieiet trīkst. Mans bikts tevs, kā diķītis mišo, mans bikts tevs, bērziņš, purvainē. Tie savā saļā vientiesībā var uzklausīt, bet saprast, nē. Paldies par šo skaistumu. Paldies par šo krāsu šorīt, un lai visas krāsas veiksmīgi sakrāsojas arī svētdienas koncertā. Paldies šorīt. Kāpēc pie mums ģitārists Aivars Hermanis, dziedātāja Ieva Akurāte ir pie mums.